spuldi, klausies. Nu, pēc šitā nevar pateikt, kas tas ir pa modeli. Es varētu uzminēt, Izlasi. Nē, nu tas jā, bet modeli. Nu, kā Merces, to pēc tā var saprast. Un ka spogulim ir savu mīļi gaustiņu, bet kas tā ir pa mašīnu, kurš gads? Nu, duris varētu būt 2, bet vairāk tā nevar neko Es tev pavēršu spārniņu, varbūt mini. Tā ļoti seksīgi, tā. Nu, tas ir kaut kas, tie nav 70, es teiktu. 208 SE automāts. 68, tagad es redzu, kurš to tagad? 68. gada Merces. Viņš jauns bija, tik kārtīgs. Merši nav nekārtīgi, viņiem ir jābūt kārtīgiem. Viņš ir nenormāls sterils. Jā, nu tāda Nu, bet te pat neviena skuja nav, te viss ir pilnīgi spīd un laistās. Tā tas ir. Baigi labs. Nu, redz, Paula, katram Merša īpašniekam ir arī tāds pedantiskums. Jā. Un ir tās dizainers Itālijā Giancarlo Piretti. Un, ja tu saki mašīna 68. gada, tad šis krēsls man ir 67. gadā prezentēts tieši tāpatās kā Merces. Tas ir mana gada tātad, Jā, mana gada krēsls. tas ir tava gada krēsls. Un tu viņu proti salikt? Jā, mierīgā garā. Es vienkārši viņu salieku. Un, ja man kaut kur jādod tev interviju, tad es jau esmu tev klāt ar visu beņķi. Klausies. Jā, un uzliek šito kājiņu, jā, kā tu redzi. Nu, redzi, un dizainam jau ir liela nozīme. Un tanī laikā Itāļi ražoja tādas lietas, kas ir praktisks cilvēkiem. Kādreiz gadās jauna mašīna atklāšanā šitādu deķi vilkt nost, bet mašīna, kur būtībā ir man spogulīti, kas nenolaužu. Te ir speciāli maisiņš spogulītim. Un Merša zīmē zeķīte. Tas ir tik mīlīgi. Man patīk. Tā, tagad gan es to visu nesaplēst. Neizķerties aiz buferiem. Nu, tāds viņš ir. Nu, eleganti. Un tas saucās 111. virsbūve, ja? Jā, 111. virsbūve, 280. SE. Un automāts. Jā, un automāts. Principā šis ir pirmais pēckara kupē Mercedes, kur viņa dizainā iemaisījās arī francūži. Jo šīs te priekšējās, kā sakot, jāsaka, Meršiem skumjās atstiņas. Nu, tās vertikālās. Vertikālās atstiņas, jā. Ievies francūzs Pols Braks. Un kopā ar vācu dizaineriem, kas radīja, ja tu atceries, no to jau laikam neviens nevar aizmirst, to kāju spārnus, kas Gulvingu 300. Un, protams, tā tēvs ir Friedrichs Ģēģers, kas 48. gadā pameta Mersi un atgriezās atpakaļ jau pie šīs klases radīšanas, lai principā radītu jau tautai un cilvēkiem pieejamāk modeli, jo tas Gulvins jau bija kāds. Viņš bija sporta modelis, viņš bija ļoti dārgs, viņu savā laikā izmantoja, tā skaitā, daudzās ātruma sacensībās, kas arī man ir diezgan tuvs. Un pievērsās, šim Meršu dizainam. Tas ir tāda ikona, varētu teikt, tanīs gados mākslas ikona, kur viņi radīja vērtības un varētu teikt šos te visus Meršu punktus, varētu teikt tās slaidlīnijas, gan aizmugurējās, gan priekšējo to kompaktu. Tā, mēs tagad mierīgi. Šilu klāt. Gāzi mums laikam neviņš varētu likt tāpat, vai ne? Jā. Visam tā ir klus mierīgi. Eļas spiedienu viņš rāda, viss ir zolīdi, temperatūra mums ir normāla. Un, lai mēs ieliktu robā, mums vajag cik reizes? Pie sevis un uz leju. Vienreiz. Viņš tā kā saķērās, tad viņš iet. Tā ir apakaļ. Tagad ir ritīgi. Viņš arī uz priekšu vairāk pakrit. Tā ir neitrālais. Vēl? Labi. Uz leju tagad tā čiks. Nē, šitā. Tur ir tagad caur tā. Viņam ir tāpat uzzīmētam tā kā. Jā. Oi, tāda atbildība. Šito skaistumu pārvietoties. Čau! Spogulis mums ir tikai viens. Otrā pusē tajos laikos spoguli. Es nezinu, ka pēdējo reizi šitik liels stūri būtu turējis rokās. Taču nenormāli plata. Priekš mūsu laika mēriem šausmīgi šaura un nenormāli plata. Tagad tie viņa tā pati aploda, bet... labais. Viens, kuram ienāca prātā tādu mājas sajūtu šito visu uztaisīt no koka. Jā, tu esi kā vannā sēja. Jā, tādā mājā, ar kociņiem, lai būtu mīļāk un siltāk. Tanī laikā, principā, interesanta lieta, kad šim modelim nāk arī jostas, bet tieši šim... Bet nav stenders vidējā. Jā, zinu, kur viņš nāk. Viņš nāk šitanī vietā, te ir caurumi. Un tā uzreiz pārpa plecē. Jā, šis krēsls
var apstīties. Šeit ir podziņi, taisās uz vakumu vaļā. Ja aizmugurē sēdošais, Ja aizmugurē sēžēs, tad viņš taisās. Tanī laikā ielikts jau vakums. Ja? Tas ir klusu. Jā, tas ir klusu. Jā. Otrs ir, redzi, viņam, protams, joslas nāk līdzi, joslas sprādzējās viņam šeit. Pilnīgi jauns. Jā, viņš ir pilnīgi jauns. Jā. Baltas, to varēja žēl pasūtīt. Jā. Nē, ne par to ir runa. Es tagad vienkārši skatos vienu situāciju. Šeit viņas traucē, bet otrs šeit ir oriģinālie caurumi, kur tu vari pielikt klāt jostas, kas ir velkamās. Jo tanīs gados viņi nopatentēja, Mercedes nopatentēja šīs te velkamās jostas jau. Ja? Nu, redz, kā normālam džekam, ja tu aizbrauc zaļumos, arī ir šī gada, tā gada blaupunktu rāģiņš. Ja? Viņš piestāv tiem beņķiem. Viņš piestāv beņķiem, bet otrs viņš ir uz lielajām baterijām, jā, un tu vari arī, tā kā mēs tagad esam zaļumos, uzlikt un klausīties rāģiņu. Ja? Eleganti. Nu, tā ir visas stacijas, kas ir nepieciešamas. Viņš pat laikam spēja kaut ko aizlaist uz ierakstu. Jā. Zin kā detaļās ir baigā nozīme tādā. Nē, stils ir stils. Nu, man patīk tas pedantiskums. Nu, tā kā mēs jau sākām runāt, ja, man ļoti liela nozīme ir detaļās. Ja, kad tu redzi to katru sīkumiņu, redzi to katru to meršu puteklīti. Parādīšu to, jo detaļās slēpjās tie sīkumi. Un, redzi, runājot par to restaurāciju, ir tā par to detaļu pieejamību. Ja? Ļoti daudz detaļas šobrīd ir, protams, Vācijā tanī pašā. Nu, ja viņi ražo merciņu, viņi ir lepniem par saviem meršiem. Bet par izbrīnu ir daudzas lietas, teiksim, kā šie te gradzeni nāca no Irānas. Irānā ir šitai mašīnai gradzeni? Jā, es sūtīju viņu, man džekas meklē, reku tev ir oriģinālā iepakojumā, jā. To laiku iepakojums. Jā, to laiku iepakojums, līdz ar to tāda ir tā reālā situācija. Un tas ir laikam tas pats interesantākais, ka tu medī tās detaļas. Jā, kad tu saņem to mašīnu, principā šī mašīna, ko es saņēmu kastēs, jā. Un iepriekšējais, protams, īpašnieks bija ļoti pedantiski visām tām lietām piegājis. Bet tu viņu nopirki neejošu detaļas kastē. Jā, bet tu labi redzēji, kāda ir virsbūve. Jā, protams. Virsbūve viņai bija jau restaurēta. Motors bija iekšā, bet, protams, motoru visu ņēma ārā un pilnībā visu pārvācu. Visas chromētās detaļas lielākā daļa bija. Nebija priekšējais stikls, par ko arī ir humors, kad pasūta tagad stiklu. Stikls atnāk, protams, var vaļā, bet tur drumstaliņas, jo džeki bija aizmirsuši iepakot. No kurienes viņš nāca? Viņš nāca no Vācijas, bet džeki bija aizmirsuši iepakot. Šito līko sarežģīto stiklu? Jā, un viņš ir principā tā lieta ir diezgan interesanta, ka viņš atšķirās no parastā V111 modeļa, jo bāze ir no 60. gadu modeļiem, kas ir 111. Bet šitam atšķirās, un viņš ir specifisks. Un tad bija humors, kā viņu atrast. Es nevarēju kaut kādas 4 mēnešus viņu atrast. Tad beigās kaut kādā poļu traktoru saitā iegāju un bija izlec ārā kaut kāds, es ieladīju stiklus un meklējot, izlec ārā kaut kādas meršu detaļas. Un, protams, 2 jauni stikli. Jā, traktoru saitā ir. Lētāk nekā žiguļu stikli, bet viņiem nebija vajadzīgs, līdz ar to viņi iztirgo detaļas. Tādi gadījumi tai mašīnai ir tādi, ka ir tāds, kas ir, un ir tāds, kas ir jāgaida. Teiksim, pati iešprice, vienīgā vieta, kur restaurē, tā ir Vācija. Es sūtīju uz Vāciju, Vācijā viņi restaurē, tad viņi nāca atpakaļ. Es uz Vāciju jāsūt tikai iešprices tā sistēma, vai visu mašīnu? Nē, tikai iešprices sistēma. Un tad viņi oficiāli atsūta atpakaļ visiem tiem vācu suntiem, jo pārējās vietās nav jārestaurē. Teiksim, labi, kārbu restaurē man tepatās Latvijā mūsu meistari. Es esmu tiešām ļoti pateicīgs un savā būtībā pārsteigts to, ka man ir pagadījies laba komanda. Teiksim, tie ir 2 brāļi, kas ir oficiālajā Mercedes klubā, kas ir pie Düsseldorfas. Viņiem ir arī oficiālais, teiksim, tas apstiprinājums Family Garage, ka viņi... Bet viņi latviešu čaļi? Viņi ir latviešu čaļi, kas principā ir sākuši pirms 6 gadiem no nulles. Un pa pārsteigumu šī ir viņiem pirmā mašīna, un te ir tas rezultāts. Ja? Bet, es teikšu tā, ka laikam to periodu no kaut kāda septembra mēneša
mājās bišķiņ dabūju ierīt svaigu gaisu, bet pavadīju kopā ar to mašīnu. Ja. Ja tu, kā saka, skatījies uz nagiem un piedalījies Ne tikai uz nagiem, bet arī skrūvē, ja, jo man tā lieta nav sveša un es esmu diezgan tāds pedantisks. Un, reizēm, kā saka, ceļ māja labāk tas saimnieks, lai iet projām, bet es biju gandrīz visu laiku klāt. Tā skaitā visās lietās eksistēju un liku kopā. Ja. Un te ir interesanti tāda lieta, to mašīnu saskrūvējot kopā. Protams, ir kaut kādas lietas, ka viss salons pilnībā bija izjaukts. Ja, un, liekot kopā, mēs no sākuma salikām, nepieskrūvējot līdz galam, saprotot tā, kuras detaļas trūkst, vai viss sajiet. Un, tāds beigās likās, ka viss ir kastēs, bet viss kastēs, protams, nebija. Bet tas nekas, mēs to atradām. Un, visu mašīnu saliku un beigās aizmugurējām stiklam vidējais savienojums. Un nav nekur. Kur te chromiņš iet un vidū vajag tā kā akcentiņš tā? 4 mēnešus ikdienas gāja internetā, skatījās. Un tur nebija jautājums, cik maksā tā detaļa. Ja? Jautājums, lai viņi vispār eksistē. Un tad kaut kādās pašās beigās, kad mašīna jau brauc no garāžas ārā, tad eBayā es atvainojos par kaut kādiem 12 eiro. Nav svarīgi, cik viņi maksā, jo tu esi gatavs, lai pabeigtu mašīnu. Kājām aiziet pakaļ te detaļai? Kājām te detaļai, bet samaksāt, to lietu. Tā viņa lēnā garā tapusi. Es teikšu, ka man ir prieks, ka es esmu atgriezies kaut kādā apritē. Laikam tas āķis lūpā šobrīd ir. Un, kā mājās saka, Rīts seko man līdz dizainam, es sekoju dizainiskām lietām. Ja, bet es domāju, tā spārnu, tā arka, tāda visā garumā, viņa tiešām iedod beigot tādu deformācijas izturību, lai tas cilvēks tur iekšā būtu pasargāts. Jo savukārt šeit par to drošību viens nav domās, nav vidējās status, kas to virsbūvu padarīt kā ļoti viegli, labi pārskatāmu. Bet, ja te koks uzkrīt virsū, tad tas nebūs tā labākā aizsardzība. Bet tajos laikos par to daudz nedomāju. Tad skaistums bija pirmajā vietā. Jā, un arī tie ātrumi varbūt nebija tik lieli. Kaut gan šitam te ir 14 sekundes, viņam ir līdz 100 km ieskriešanās. Es domāju, ka arī kaut kāds 200, ja viņš var izkasīt, ja baigi ilgāk. Jā, viņam tehniskajā ir kaut kāds 180, 190. Jā, tad tāds drošais, cik viņš spēj. Viņam interesanti, ka viņam pārslēdzās tie ātrumi. Tā kā kārba ir jauna, bet ja tu dod ritīgi virsū, tad viņš pats labāk slēdzās nekā mierīgi. Nevis, ka tu brauc pa mierīgu. Un viss ir iekārtots ļoti šaurā tādā josliņā. Viss gan ventilācijas, tas pilnīgi tādā. Mūsdienu mašīnu vienai nav tik maz vietas. Un nekas liekas. Jā, un arī lūk, attaisās, siltums padodās. Te viss vēji nāk, viss kā vajag. Jā, viņš ir daudz saturīgāks pie kura tu amerikāni. Viņi brauc normāli. Amerikāns pie kuras bedres nostaigā pusmetru šur tur, bet šitas iet taisnam precīzi, nav nekāda bēda. Par siltumu ir interesanti viena lieta. Redz šī te mazā detaļa fortečka. Ja? Tā ir ļoti laba, tā ir vislabākā. Jā, atceries visās mašīnās, žiguļos, visās pārējās tur bija roka jābīd. Kā viņi ir iztukojuši vienu lietu. Jo visticamākais, protams, ar šādu mašīnu arī ziemā pārvietojās. Bet, lai risinātu vasarā, viņam ir tiešais pievads pečkai. Pēc idejas tu to karstumu noslēgt nevari. Bet klimatu tu regulē, attaisot vaļā, es atvainojos forteču. Kas ir interesanti, kad es sāku viņu braukt, tad nāk, es saku, baigais karstums nāk iekšā. Varbūt mēs esam kaut ko aizmirsuši. Bet es vēl skatos pētu vienu lietu, ka varbūt tomēr likt uz apkuri siltās peču skrānu, ko tu uz vasaru aiztais ciet. Bet fortečka savu funkciju absolūti veids. Redz, te ir tās visas detaļas, kur ir tie chromi. Te ir tik kārtīgi, tās eņģes, tas mēs to fabrikā ir netīrāks ar eļļu nosmērēt. Redzi, te jau arī tās detaļas. Kā mēs no sākuma pielikām klāt, kā es tev teicu, visu saskrūvējām. Un tad man arī Džeki ir tik pedantisks, tāpatās kā es, kad mēs izņēmām ārā visas skrūves un pārskrūvējām, lai neviena nav aprauta galviņa vai vēl kaut kas. Tā kā viss ir absolūti oriģināls. Sēdekļi ir pilnībā oriģināli, bet, protams, viņiem ir oriģinālā mēra šāda, kas ir šobrīd. Jā, tagad lakot un vairs nepārdod. Jā, bet visa, sistēma un viss pārējais, ar ko arī pufīgums atšķirās. Jā. Redz, es kā mazo modelīšu, kādreiz es to arī 1:43, jā? Bērniem patīk. Jā.
Ja kāds skatās rādījumu un redz šādu mašīnu šādā krāsā, bet kupēju, ja? Ņemam, ja? Es samainīšu vai nopirkšu. Jo es atradu tikai to, kas ir tieši tas pats gads, 68. gads, 280. SE, automātiski, bet tikai kabriolets. Man arī, protams, ir paši pirkšanas dokumenti. Mašīna pati nākusi no Nevadas. 68. gadā viņa principā pavadījusi visu savu mūžu Amerikā. Nevadas departamenta vēl man ir vekselis, jā, kas ir... Viņi tur ir pirkti, jā? Viņi, teiksim, tur ir pirkti, jā. Un tad viņi ir atceļojusi te, un tiešām es iepriekšējiem īpašniekam varu pateikt paldies par viņa akurātumu un to formu, ko viņš tādā mašīnā un pedantiskā bija ieguldījis. Jo, protams, tu vari nopirkt ļoti daudz replikas, kas ir, teiksim, neīstie. Šai mašīnai visi hromi, visas lietas, principā, ir oriģināli. Ja? Un es vēlreiz saku tiešām paldies tam saimniekam, kas viņam bija tajā mašīnai. Bet, laikam viņš var redzēt, ka viņa ir pabeigta un labās rokās. Protams, manā galvā grozās visādas domas, jo mašīna augusta beigās brauc uz Diseldorfu uz izstādi. Uz lielo mēršu izstādi, un es pats arī braukšu uz turieni. Tad jūtīs to novērtējumu, ko vācieši par viņu saka, ja? Jā, un, ja runā par tām mašīnām, tad kopā 60, principā pat viņas ražoja no 67. Gada beigām līdz 71. Un kopā saražoja 5178. Tas nav daudz. Var kļūdīties. Pirmā gadā viņi vispār saražoja kaut kādus 55 vai 65. Mana gada šajā mašīnai 68. saražoja 1950. Ja mēs runājam par pilnas, varētu teikt, restaurācijas un pilnas tādas, kādā jūs redzat, teiksim, šo mašīnu, tad varbūt pasaulē maksimums ir saglabājušās ap 100 mašīnām. Bet pilnas restaurācijas es runāju, pie tā. Jo tanīs laikos tiešām tās mašīnas diezgan daudz brauc prom uz Arābu valstīm, par ko es, protams, neesmu izbrīnīts, jo tas bija labākais tirgus. Benzīniem jau bija tur? Jā, viņiem bija, tāpēc arī detaļu pieejamība ir viss. Principā visiem modeļiem gandrīz viss detaļas ir pieejamas. Tu vari trāpīt kaut kādā stūrī uz bleķīti, jā, bet, principā... Sataisīt motoru tu vari. Ieslēdzot, protams, rāģiņu, viņam iznāk elektromotors, protams, ķer visas stacijas. Un teikšu godīgi, ka man viņi stāvēja garažā, man tie vārti. Un laidu klāt un ieslēdzot rāģiņu, tev tā antena iznāk ārā. Viņi neapstājās. Un neapstājās, un šī jau ir otrā. Ja? Tādā ziņā, ja? Tie nav tie laiki. Ļoti godīgi stāv. Ļoti godīgi. Ja? Tagad domājiet. Jā, jo atceries to, kad bija tās antenas, kas bija, kur mēs tā kā Volgai un pagriez, un kad tu liki, tā kā aizāķēji viņi, ja? Tāda nedara, bet viena man ir nolaust, bet labi, tā ir norakstīts tas motors liels. Kas ir ļoti interesanti viena lieta. Kā tu domā, kur Lūkai ir motors? Lūka ir elektriskā tā gada. 68. gadā ir elektriskais motors. Vāciešiem nepatīk troksnis tādā mašīnā. Viņi varētu ielikt kaut kādā bagažniekā un kaut pietiņas, domāju. Jā, nopelnīja salgas sekums, jā. Redzi, te ir tā situācija tāda, ka motors, ir tik kārtīgi. Motors, viņam ir aizmugurē, kas, teiksim, var vaļā lai viņš tur rūc, kā saka, netraucē cilvēkiem dzīvot. Lai viņš tur rūc, jā. Redz, viņi ir arī par tādām detaļām padomājuši, kas saistās, teiksim, tas jaunas. Jā, protams, ar degvielas liešanu, kā bāki pilnībā jaunu uzlikt. Jā. Kā tu domā, kur tas korķis jāliek? Lai tu nečakarētos, tad tu uzliec korķi šādā veidā, lai arī netaisās vēl ciet. Lai netaisās ciet. Tas ir tas vācu pedantisms, kas man, kas man patīk. Paņem, ieliec un uzskroja visu. Un pat atslēdziņi, redzi? Jā, un tagad mierīgi aiztais ciet viņu. Eleganti. Labi, pavērš vaļā tev to telpu, kas ir apakšā mums tur. To es gribu redzēt visvairāk. Jo tas ir tā vieta, kur mēs redzam, mašīna ir kārtīgi restaurēta vai vienkārši restaurēta. Tagad ir redzi, tāds tas bolīts izskatās, ja? Radiators ir jauns, ja? Jā, bet pasties, kur man ir signāliņi, ja? Tu nevar jau redzēt, ja? Redzi, viņi visi chromēti. Apakšā tur, kur dubļi un grāns un smilts, tik skaisti tādi. Jā. Bet te viss ir tik sterils. Visi tie savienojuši, visas dzensiksnes, visas skrūves. Visi pārvāks pilnībā. Visi pārvāks pilnībā, un es varu teikt arī mūsu restaurātori, kas chromē trubas un visu pārējā, te principā tas arī rezultāts, kādu tu redzi, ja? Labi, mans jau mīļākais tas skats, teiksim, pašam tam Mersim ir šīs te konkrētās franču dizaina braka lampas, ja?
Nu, kādā veidā viņas ir. Nu, sāniem te ir pagrieziena. Kas te ir? Jā, nu te ir tuvie uguņi. Ah. Tu ieslēdz, teiksim, tuvos uguņus, bet redzi, šis ir Amerikas variants, un, lai tu iziet arī apskati, šeit ir oranžās lampiņas iekšā. No, tie ir Amerikas Tie ir Amerikas atstarotāji. Bufers nav garāks. Nē, bufers nav garāks. Nu, es domāju, ka tajā laikā viņi tur varbūt par kaut kādiem centimetriem kaut ko tur līdzināja, kaut ko tur nelīdzināja klāt. Tik sterili. Un te vēl ienāk augstais gaiss, viņš izgaisa caur radaru. Kā viņi apčakarējuši sistēmu? Ja nevis rauj silto gar motoru iekšā. Nu, redz, tas bija tas laiks, ka viņi arī bišķiņ pamainīja to pašu purnu priekšgalu, ja, to pašu redeli. Ja. Nu, viņi ir uztaisījuši nedaudz niknāk. Ja. Nu, šis arī ir interesanta lieta. Ja. Nu, lai bišķi neuzdurās kādām vēders. Neuzdurās virsū, ja pēc tam tanīs gados viņi fiksēja, ja, nu, ka viņš ir, nu, kad negrozās vairāk. Man interesē, ko tev tie vācieši teiks, vai viņi kaut ko piesiesies, vai viņi būs mēmi. Es tev atbildēšu. Ja? Nu, tu man uzvanīsi, es atbraukšu atpakaļ un pateikšu. Jo parasti uz tām vācu izstādēm šitās te ir kaut kādas 1, 2, 3 mašīnas, nav vairāk. Nu, tādā kvalitātē, kā šitā ir. Ka kāds Latvijā var iztaisīt tā kā viņi. Viņi jau nav priecīgi. Vai, nē, nav priecīgi. Un tāpēc es saku, man ir prieks arī par tiem pašiem džekiem, ar ko es kopā ņemos. Ja? Nu, ka viņi ir, es tev teikšu tā, viņi ir entuziasti. Ja? Nu, viņi ir entuziasti un no tā viedokļa negribās apstāties un gribās, teiksim, atkal kaut ko atjaunot. Nu, ko, dārgie skatītāji, es ceru, ka jūs sapratāt. Ja gribat restaurēt mašīnu, ņemiet tādu, kura ir ko skrūvēt. Varat nopirkt to kastē un jums būs kādu gadu interesanti. Bet, ja gribat domāt kādu mašīnu, varbūt ņemat savu dzimšanas gadu, varbūt ņemiet Mercedes, jo Mercedes arī vecs ir kārtīgs Mercedes. Pasapņojiet par to, padomājiet, ko jūs darīsiet, bet mēs ar jums tiekamies ātrumciltī LMTV televīzijā.